Rēzeknes pilsētas pašvaldība noslēgusi sadarbības līgumu ar uzņēmēm par atlaižu piemērošanu rēzeknieša kartes īpašniekiem. Uzrādot karti Santehnikas un apkures preču veikalos ūdens akadēmija, pirkumam tiks piemērota 12% atlaide. Šī ir pirmā šāda veida sadarbība. Teikšu tā, ka rēzekniešu karte kļūst par diezgan vērtīgu dokumentu, kas ļaus ne tikai tiem deklarētiem Rēzeknes pilsētā iedzīvotājiem izmantot bezmaksas braukšanu, bet arī ir iespēja ar atlaidēm izmantot dažu veikalu pakalpojumus un arī pilsētas domes iestāžu vai struktūrvienību pakalpojumus arī ar atlaidēm. Kad Rēzeknes pilsētas dome bija sadomājusi ieviest rēzeknieša kartes, mums arī radās ideja, lai rēzekniešiem atvieglot dzīvi, lai popularizētu rēzeknieša karti, uztaisiem 12% atlaidi visiem rēzeknieša kartes īpašniekiem. Uzņēmums ir aprēķinājis, ka atlaides piemērošana neradīs zaudējumus, bet gan palielinās veikala apgrozījumu, turklāt varētu piesaistīt jaunus klientus. Rēzeknes pilsētas priekšsēdētājs norāda, jau vairāki pilsētas uzņēmēji ir izrādījuši interesi par līdzīga veida sadarbības izveidošanu. Vēl interesējas uzņēmums La Pizza, pieņemsim, lai būtu iespēja nopirkt pizzu lētāku kartas īpašniekam. Tāpat izradīja interesi vietējais veikalu tikls Top un Labais. Tas ir logiski, ka mēs šo elektronisku instrumentu izmantosim arī uzņēmēju darbības attīstībai. Nu, mēs redzam, ka lieli tikli, kas nāk no ārzemēm, viņam ir ļoti stiprs finansiāls atbalsts, bet no savas puses, ko mēs varam piedāvāt saviem uzņēmējiem? Nu, tikai pašvaldības atbalstu, un ja mēs turēsimies kopā, tad noteikti būs vairāk iespēju gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem. Un ļoti labi, ka nu, tāda atteiksme tiek popularizēta. Manuprāt, ne tikai mēs apzināti to darījam, bet tas ir dzīves tāds izaicinājums, ka jāturas kopā, nu tad varam sasniegt vairāk. Paplašinot rēzeknieša kartes sniegtās privilēģijas, dažādi pakalpojumi kļūst pieejamāki un populārāki pilsētnieku vidū, uzlabojot viņu dzīves kvalitāti.